laboju balkonu. Vispār ir trīs balkoni. Tā nevis tā trīs, bet viens, divi un četras rūpi. Rīkšķi paznīca. Tāpat tās ir. Tā skatījot tāpēc skatīt šo balkonu. Šis balkons viņa patīk. Šis balkons labs. Vēl viens. Tā. Šis balkons. Te mēs tā mēs viņu. Tad piķi kārt. Redziet. Kaut kāds, nu, pus centimetrs, pus otrs. Bet kurš ir saplaistājis jau 50 gadiem. Apakšā jau teikt smilktis ir. Smilktiņš gulē. Te ir, laikam, tecējis viss gar malu. Un te ir viss cilžas rūsējuši. Te ir, apmēram, te tā varētu redzēt. Dzielas kārtā tas viss, jo tas ir piķi izgustīt ārā. Bet, nu, labi, dzielas kārtā labi vēl kalpot ir kādas. Dzielas tas viss ir. Kādu laiku kalpos. Mitins nenāks. Mitin nenāks, kad tā būs. Un te vēl balkā. Tā. Balkons. Piķis kāds, mēram, pusotu centimetru te. Te pat vairāk. Bet pašā balā nekas nav. Un viņš ir kā vannā, viss te, tepakš visu mitri ir. Viss apakš mitri, viņš no pašas malas. Pals. Zem piķi tek apakšā. Bojājās visu konstrukciju. Vienkārši būs vienkārši šitie dzildiši te vispār visi ir nu, izdiluši. Un te šis ir būtu labāk. Nu, daži galīgi šābīgi. Švaki tā. Tāda. Piķi oknes. Piķis var teikt, nu, bija normāli 50 gados, nekas negaidā. Tikai šis muļķība izdrīka, viņš nevēd līdz malā, nevēd kaut kādu dzēles maliņu. Un tad vajag piķi līdz dzēlesim, pēc tam vajag vēl vienu dzēles pāri. Ja tā būtu uztaisīts, būtu super. Vēl 50 vai 100 gadus no savā. Un nebūtu nekādu vainu. Bet tas nenotiek. Tā. Šodien ir otru dienu. Ir nometināts augšā, vidus un apakšā. Ir balka. Pašlaik. Pašlaik taisu. Konstrukciju. Restaurācija. Restaurācija. Vizuālā restaurācija. Vizuālā. Neaizmu jaunu betonu. Lējiem taisīšu, viņš tas betonu lējumā, viņš iemest tas cēlis, iekšā cīņu čigrims. Tā vienkārši līdz pāri, dzēles rūsēs, viņš atlās dzēles rūsēs uz priekšu rūsēs. Un tur neko līdzēt vairs nevar. Te balkoni iekaļ nost. Tā. Tā, varam. Tā, nobetināt. Visi balkoni trīs. Šito es sveti nobetinēju. Jūs paka nobetinēju. Un šodien es taisu. Restaurēju apakšējo dēku. Kā viņš ir sauc. Tā kosmetiskā restaurācija. Pielieku putoplastu līmenī, izgriezīšu visu pistunāšu, varu vienkārši varu drāt, to vairāk tur nevajag, putām piepūtīšu, un viss, varēšu faktulēt. Tā kā, panorāma, skaisti, vajag dienu, tā kā, viss notiekās. Tāds līmeņi izmaiņa tādi. Te vienkārši tecēja lejā, ka paši par sienu tecē. Viņš ir pacelts vismaz pa 6 centimetriem. Līmenī viss.
ir kritums, mēram, ir 1,5 cm uz metru. Pilnojam mēs tā dāli, bet nu labi, lai tā būtu. Tā kā dzīves konstrukcija tūlumā. Nu, tur kā vērts. Tā, apmēram, izstās. Viss tie viss, kas tas stiprā. Te viss ir, mēs ir mikro dabūjies apakšā. Tas vēl viss ir. Viss vēl ir. Viss vēl ir. Jā, ne. Domā, līdz pirmiem solīm paspēršu. Tā. Trešdien. Pusdienas laiks. Vakara pirmot. Paši putam. Pašās. Daudz. Vispār jau šās putas būs labas. Labas. Davi lielu spēku. Īstenībā šitie... Šitas zilais putaplasts ir mīkstāks nekā šis putas. Īstenībā ļoti labi putas. Ļoti labi. Viss pielaicēs. Te tā. Vispārējais. Maliņi ir. Uzliks maliņu. Sasiet. Viss būs ok. Lejā arī pielikts ir. Jā, viena pielikts. Es teiktu, vēlkam, tas ir pēdējo. Piepūtīšu visu. Un šīs dienas nolam būs izpildīgi. Pūkstens ir. Pūkstens ir viens. Skaisti debes. Bišu pār četriem. Esmu jau balkonu pabeidzis. Līmiņot un viest. Un man līmeni vai ir. Tur varētu pusē tur ir. Ok. Ok. Tā. Jākūt putas. Piekdieni. Viens augšā ir nošpaktulēts ir. Ok. Mēs spaktulēju. Šodien otru mēģināšu nošpaktulēt kaut kā paliņu. Te būs sieds pār, te būs sieds pār, te. Te ir. Te tas stūris šitāds. Tāds. Un. Tas pār. Šodien pār. Un ar savu. Nu, tik ātri viņi nežūst, bet, nu, nekas. Tā. Tā, koku formas iznākot, redzētīgi. Redzēt, tu tu redzēt, tu esi izsītē, kaip tā. Skaidrs. Tā, mēs paklāt. Alim gatav. Tas vidējais balkons jau mēs paklājas. Un te pusi vēl sieci ir šeit. Tā. Tā. Pēc 5-6 es beidu darbu. Šis tās savotši ir. Pa kurām mēs kāpjam. Augšā. Tā jūs. Pēc tie stāvs vajag. Un es esmu 7 stāvs. Tā. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. 9 stāvs. Čepsēs nolipis. Tā. Balkons. Ir no žuvis grunta. Šodien vēl špili. Te tā. Ko tu gribi? Nopačot savus darbs, vai es liku izdarīt? Nu, vienā es zināk. Tā, pēdējais balkons.
te ir novaists hidrogrunu divreiz, tad zaļa, tā kā tāda zaļā. Tur malā ir viss virāks, turos ir viss sirds, arī ir malā pie sirds ir. Uzliksim par šūkru arī betonam tiek lēģi. Arī dzelzību šūras tur ir. Tās ir 14. novembris, sīkuši daudz, ko neesmu izdarījis. Man te viši nokalturē metālisti, te šķīpi nepalika pārni, paredzēt, ka te būs tepa pārdzēles. Tā te, viņiem pīs bija tam līdzīgi, nebija tas stūrs, vienkārši, kas tur ir paklēts, vienkārši tur ir izlietas lielāks bišķi. Par 2-3 cm vienkārši iznāca ārā šķipā. Viņiem gitavot, tur ir vienkārši vienā dzēluši, neko nebija sagatavojušies, tad būs kaut kas nestandāt. Mums nestandāt visu Liepā uzbūvēt. Nezinu, kāpēc iedomājos, kā standāt metāliem varētu izvilkt. Nekādu papildu materiālus nepiedāt. Tā. 19. novembris. Vakar bija valsts svētki. Šito es 19. novembrī, pirms divām dienām. Napušos pēdējā līnija nuklīzē. Tāds mās vienīgi, šis jau ir 3 dienā klīzē. Nākšējais ar pirms 4 dienā. Nā, nu laika pirms 3 dienā. Tā. Tā. Zilzīši. Līdz šodien jānotīr. Te viss gruži jānotīr. Jāizpogot ciet. Viss maliņi te ir. Tad maz maliņi pielik. Te, tur lielāk maliņi, tur lejā ir. Lielāk maliņi. Tā. Viss jānotīr. Un viss jānotpūgo. Un tādā ziņā. Viss. Šīs dienas plāns. Tā, 20. novembris. Es beidzu balkonu restaurāciju objektu. Tā. Sekojošais te ir vakar. Nu tīrīju, noskačoju un uritānu aiztaisīt ciet un šodien nuklēs skoču. Vispār vajadzēja uzreiz vajadzēja klēst, jo redziet, tur ir slikti vienkārši, bet kā pateikt, varbūt pēc tam vajadzēja piskačot un vēlreiz pārlaist pār. Viņi vajadzēja uzreiz klēst noskoču. Bet tā kā es vakar ļoti ilgi līdz 8 strādāju, es negribu līdz 9 strādāt. Vajadzēja. Tāda maliņa tā. Bet ciet šī tāda maliņa. Tā, vai viss ir. Te viss kalvaiņas, viss. Un viss tā aiztaisies ciet. Turitons. Tā. Tā, mēram, mēs noskačojam. Redziet, tā ir noskačots, tā ir ilgts. Šis pēdējais, kas palicu, ka šis nebūs nopļūmēt. Grūti. Grūti iet nost. Šuvietas tādas spīdīgas. Principā, ja viņi plēst uzreiz, viņi būtu ideāli. Bet tā kā viņi nakmdinā, tad bišķi. Bet ne, principā, viņas piepildītas tikā centimetri biezā kārtā iepildīts iekšā tas uritāns. Vesels centimetri iepildīts. Tā kā viņš ir diezgan centimetri un 5 mm plats šuvietas. Uritāns vienkārši žūs kādu nedēļu. Būs baigi labi. Tā ir labākā šuvīta ir. Tā ir pieņem šitāda šuvīta. Tā. Novembris. Pulkstens 10 un pulkstens šodien ir apstājies pavisam. Tā viņš par stundu kavējās. Mans darbs, redziet tās balkoniņa 3, ir, laikam, divās nedēļās restaurā. Jāpastāst, cik priesti. Bišķi, laikam, divas nedēļas bija. Vakar noņēma visu sietu. Šodien var teikt, redzēt, viņi tā būs. Stāvāk noņēmē desmitos. Viņi vēl nav atbraukuši. Taisnās balkoniņu.
tā ir grūži kauts, ko nuņēma no balkoniem. Nu, te varētu būt kādas 3 tonnas. Nu, kāda 15 maisa. Ne, 20 maisa varētu būt. Tā kā, nu, un te ir pagrabā darbnīca. Darbnīca, nē, nu, tu pilās ielas 12 darbnīca. Nu, čau! O, čau, reģi! Nav vēl stulēšas, nesāk vēl ņemt. Nu, jā, 10 minūtes. Montēt nost. Cielā. Pasūtīt līdzā, jā.